Moduls Rīga piedāvā. Ja cilvēks grib piedalīties procesos un mainīt kaut ko un būt pie tiem lēmējiem, tad valsts institūcijas ir ļoti laba lieta, bet jautājums, kurā no tiem plauktiņiem tajā lielajā mājā vai stāviem tajā lielajā mājā tu esi? Un bieži vien cilvēki, kas ir bijuši ilgu laiku darbojušies valsts iestādē, arī aiziet un izveido nevalstisko organizāciju, biedrību vai nodibinājumu, jo viņi saprot, ka tā viņi var ietekmēt vairāk. Tāpēc, ka ja tu esi ierēdnis, tu visticamāk esi kādā noteiktā jomā, tu dari kaut kādus noteiktus darbus, un virs tevis ir vēl stāvi, kur tas, ko tu esi izdarījis, iziet cauri, kur tas tiek skaņots, kur tas tiek iespējams nokritizēts un galva beigās, ja mēs runājam par kaut kādu ministriju līmeni, tad var nomainīties valdība, nomainīties ministrs un teiksim, tavs divu gadu darbs, tava ideja, tava doma tiek pārsvītrot un pateikts, ka ne, šis vairs nav pie prioritātēm un vispār tas nav tas virziens. Savukārt, nu, tā komercdarbības forma, tas jau izsaka to, ka tur cilvēki ir tāpēc, lai pelnītu naudu. Šobrīd, piemēram, notiek aktuāla diskusija par sociālās uzņēmējas darbības likumu. Daudz runā par to, vai tāds vispār ir vajadzīgs, jo, nu, ar ko tad viņš īsti atšķirās no parastas uzņēmējas darbības. Bet es domāju, ka tā arī vienkārši ir vēlme nodalīt to tīri naudas pelnīšanu. Nu, droši vien no tās idejas, kur tev ir svarīgs ne tikai tas finansiālais, bet arī nu, tas, tā pēda, ko tu atstāji sevis. Un biedrība, nu, nevalstiskā organizācija, tas ir labākais veids, kā tev pašam noformulēt to, kas tev ir svarīgi, un tad to arī virzīt un attīstīt. Tev nav tāda atbildība kā valsts līmenī, kur ir jāpadomā par katru, kuram varētu būt kaut kādas citādākas intereses un jāmēģina to visu saskaņot, tas ir ļoti grūti. Tad biedrības, droši vien varbūt tādā ziņā, varbūt tādas mazliet egoistiskākas, viņas var pārstāvēt to vienu savu jomu. Bet tajā pašā laikā, nu, tad tu arī viņā esi dziļāk. Nu, tev ir tā iespēja rakt dziļāk. Ascendum man ir tikai nostiprinājis to pārliecību, ka vienam cilvēkam ir nozīme. Es pirmo reizi ar to apziņu sastapos universitātē, kur es sapratu, ka patiesībā, ja tev ir ko teikt, un tu ej to un dari, tevi parasti sadzirdi. Un es domāju, ka tāpēc mēs arī ar Evu nonācām līdz ascendumu. Un arī šobrīd ir tā, ka jā, nu, es domāju, mēs esam pārstāvēti Laikmetīgās kultūras asociācijā, mēs esam pilsoniskā aliansē, mēs ejam uz ministrijām, runājam par tām tēmām, kas mums ir būtiskas, mēs esam memorandu padomē, mēs nu, ar Satori reāli iekustinam iecietības un sapratnes to tēmu, nu, lai tā kā, nu, tāksim, tas pats praids, ja? Es domāju, ka liela daļa tā, ka tik daudz cilvēku pagājuši gadu ieradās uz to pasākumu, bija tieši Satori nozīme. Un man šķiet, ka tas ir, nu, tā ir tā ietekme. Nu, droši vien galvenais patiesībā, es pat nedomāju, ka tam ir ascendum kā biedrība vai kāda cita biedrība, un ap to savelkās tā vara. Tas ir... Vai ietekmes joma no tā palielinās, tas ir saistīts ar cilvēkiem un to vēlmi, vai tu gribi vai negribi kaut ko ietekmēt un vai tev ir vai nav viedoklis par lietām. Un ja tā ir, tad jā. Un ascendum tā ir forma, kā tu vari leģitīmi nodot to savu ziņu. Es domāju, ka Latvijā tas ir mazliet tādos bērnu autiņos. Gan tā nevalstiskā sektora prasme un spēja iekustināt to pilsonisko sabiedrību, gan arī sabiedrības vēlme to darīt.
Man šķiet, ka mēs... Tā grūti pateikt patiesībā, no kā tas veidojas, kāpēc mēs īsti neticam tikko... Nu, tā kā sev. Es tikko vienu pētījumu skatījos, kur bija minēts, ka nu, tas, ka sabiedrība neusticās politiķiem, tas ir, man liekas, jebkurš to zina. Bet tas dīvainākais bija tas, ka 40% sabiedrības neusticās sev blakus esošajiem cilvēkiem. Un man godīgi tie dati pārsteidza, jo man liekas, ka 40% ir tiešām ļoti daudz. Bet kaut kādā mērā tas droši vien izskaidro to, nu jā, to kūtrumu, to sabiedrības lēno iekustēšanos uz tiem pilsoniskajiem procesiem. Un tas tam tā, man liekas, ir tā lēni, bet pamatīgi visu laiku jāpievērš uzmanība un visu laiku jāvirza tā sabiedrība, lai viņa nonāktu līdz tam, ka jā, ka viņi saprot, ka viņiem ir nozīme, ka viņi var ietekmēt, ka viņiem īstenībā ir jāuztacās sākumā pašiem sev un saviem kaimiņiem, lai kaut kas nu, tā kā virzītos uz to labo. Nu, es domāju, ka tas ir droši vien nevalstisko organizāciju tāda misija izdarīt to, iekustināt to pilsonisko sabiedrību. Kāpēc cilvēki ziedo vienai vai otrai lietai un kas viņus motivē to darīt un nu, tādā ziņā. Un man liekas, ka tas arī ir ļoti saistīts ar to sabiedrības pilsonisko apziņu. Vai viņi grib to darīt? Man liekas, ir lieliski, ka tādas organizācijas kā Ziedot LV, manuprāt, perfekti ir iekustinājuši to labdarības pusi. Ka cilvēki patiešām nu, ir nonākuši līdz tam, ka viņi ir gatavi atdot kaut ko no sevis, vienalga, vai tas ir nauda, vai drēbes, vai pārtika cilvēkiem, kuriem to vajag vairāk. Bet man šķiet, ka šobrīd vēl tur ir ko darīt, jo viņi nav... Manuprāt, tā motivācija nav gluži pareizā. Tā motivācija, ko es bieži esmu dzirdējusi, ka ir jāpalīdz, tāpēc, ka nu, mēs jau dzīvojam tādā valstī, vai ne, kad nu, valsts jau par mums neparūpēsies, nu tad jāiet pašiem, ja. Ka tur vēl vajadzētu izaugt līdz tam, ka mēs to daram nevis tāpēc par spīti kādam, bet tāpēc, ka mēs gribam un varam to izdarīt. Un tad jau droši vien arī, nu, tā ka mēs tur tiksim, tad mēs tiksim arī tālāk tajā ziedošanas apziņā, ka arī pilsoniskās sabiedrības joma ir svarīga un, teiksim, kaut kādas tādas iniciatīvas kā mana balss, ka tam arī ir ļoti liela nozīme gan tajā, ka tu vari palīdzēt, gan tajā, ka tu vari iesaistīties. Un varbūt vēl tālāk mēs tiksim līdz tam, kad sabiedrība būs tik proaktīva un gatava darboties, ka viņi būs gatava nākt uz NVO ne tikai praksē, ko bieži dara studenti, bet arī nu, ziedot savu laiku nu, ar idejām, ar kaut kādiem savām prasmēm, lai palīdzētu noteiktai organizācijai, kas viņiem ir svarīga, kas pārstāv tās viņu vērtības, tā kā attīstīt un panākt to, ko viņi, to tēmu, ko viņi virza. Vieglākais veids ir tad, ja tu jau esi kaut ko izdarījis, un tad tu vienkārši ej un stāsti par to, cik labas tev ir bijušas idejas un projekti pirms tam, un ka tieši tikpat labas, ja ne vēl labākas, viņas būs nākotnē. Tas ir vieglākais. Grūtāk ir tajā brīdī, kā, teiksim, es centumu gadījumā bija tas, kad mēs sākām darboties, un tev īsti nav ko parādīt, tev ir tikai tā ideja, kā tev gribētos, lai būtu, bet nu, tev īsti nav pierādījumi tam, ka tas, ko tu soli, patiešām tā arī būs. Nu, tajā ziņā, protams, bieži vien palīdz, nu, arī mūsu gadījumā tā bija, ka tev ir iespēja satikt cilvēku, kuru īstenībā tu jau zini, kuram ir pieejams tāds finansējums, un kurš ir gatavs tev noticēt personīgi, nu, principā, uzticēties, ka tu viņu nepievilsi. Un tajā brīdī jau, jā, nu, tad ir vieglāk, tad, ka tu kaut ko esi izdarījis. Par
par projektiem savukārt ir tā, ka nu, tur ir jāspēj pietiekami kvalitatīvi, profesionāli uzrakstīt tas projekta pieteikums. Lai gan arī tur palīdz tas, ko tu esi iepriekš jau izdarījis. Nu, tas pirmais solis vienmēr ir tas grūtākais, tā kā pārliecināt, ka tu spēsi, jā, ka nu, tā kā tu nodrošinās to, ko tu soli. Nu, kas ir tā paaudze šobrīd, kas ir tie cilvēki, kas veido to aktīvo sabiedrības daļu? Nu, mēs, 80. Gadu bērni, jā, mani vecāki, kas reāli ir auguši padomu laikos, un skaidrs viņiem kaut kādā mērā, es piemēram, jūtu pēc saviem vecākiem, kuri manā skatījumā ir diezgan... Nu, tāda liberālas politikas piekritēja, kur viņi arī vienmēr ir domājuši, ka tu pats rūpējies par to, kā tev iet, un nu, lai tā tava vide būtu sakopta. Un vienalga viņiem kaut kad izliena laukā sajūta, ka jā, bet nu, kāpēc valsts, piemēram, nenodrošina darba vietas? Nu, man liekas, ka tas viņiem vienkārši ir tik dziļi ieēdies tajā... Nu, tā kā asinīs tā augšana. Un tāpēc tā ideja visu laiku atjaunojas, ja kaut kādā brīdī tev šķiet, ka nu, es, teiksim, ja, viens pats sēžot mājās, taču nevaru radīt darba vietas, vai ne? Nu, man taču arī vajag kaut kur strādāt. Nu, tad vajag kādam citam, nu, tiem cilvēkiem kaut kur tur, nu, nezinu, tiem deputātiem vai kaut kādam citam spējīgam cilvēkam to izdarīt. Un tas, man liekas, ir tāds kaut kāds, nu, vēlme dabūt visu uzreiz, nu, domāt par to, ka, saprot, es domāju, ka mēs nevaram skatīties, ka 25 gadi ir liels laiks manā dzīvē, un es gribu, lai tas būtu tagad. Skaidrs, ka mēs gribam, lai mēs dzīvotu visi tolerantā, iecietīgā, bagātā, nu, labklājīgā sabiedrībā un valstī, bet tev ir jāizdara kaut kāds darbs, lai tu līdz tam nonāktu, un... Nu, sabiedrības procesi, diemžēl, ir saistīti arī ar to paaudžu maiņu. Un es domāju, ka tas ir tāda, zini, tāda, nu, es pirmīt minēju par to, es priekš sevis esmu noformulējis, ka mēs kā valsts, kā sabiedrība esam tādā pusaudžu stadijā. Ka mums ir, mēs esam pieauguši, pietiekam jau ilgi, mēs nu jau ļoti labi saprotam, kā notiek procesi, mēs esam Eiropas Savienībā, mums ir skaidrs, kas ir cilvēktiesības, ka tās ir jāievēro, kas ir demokrātija, nu, nav vairs tā teikt skarbie 90. Ja, vai kaut kas tam līdzīgs. Bet tajā pašā laikā mums tā kā liekas, nu tā kā, man iedod man to naudu, es pats tikšu ar visu galā, ja, bet mēs visu laiku aiz kaut kādas, nu, nezinu, pieredzes trūkuma vai brieduma pakāpes visu laiku iekuļamies kaut kādās pusaudžu problēmās, ja, vai nu arī tajā garstāvokļu maiņā, ja no sērijas, kad no vienas puses mēs paši visu varam, ja no otras puses, tā kā, nu, nē, varbūt tomēr, lai valsts mums pasaka priekšā. Nu, ka mums ir jātiek vienkārši, nu, joprojām nav pagājis pietiekami daudz laiks, lai mēs tajā savā apziņā saprastu, ka nu, ka tas, ko tu dari, tam ir sekas neatkarīgi no tā, vai tu izdari to viens, vai to dara, nezinu, 100 cilvēki, vai to dara 2000 cilvēki. Nu, man vienmēr ir tā sajūta, man arī dažreiz uznāk, liekas, ka, ai, nu, kāpēc Latvijā tur, nezinu, nu, nezinu, piemēram, tajā pašā Amerikā, viss tik laipni, tik pieklājīgi, ja, tur vienmēr atvainojās. Un tev tā, nezinu, ieblēž ar durvīm pa degunu ja, un aiziet. Kāpēc latvieši nevar būt pieklājīgi? Un tā arī, nu, redzot, sistēma tāda, ja, nemāca mums to pieklāju. Bet tad es kaut kā vienmēr cenšos visu tā kā pārdomāt un izanalizēt. Nu, tā kā, vai es arī vienmēr esmu laipna? Nu, tā kā, vai man nekad neietekmē mans garstāvoklis attieksmi pret svešiem cilvēkiem kaut kur, vai es vienmēr atvainojos? Un tad nu, vienkārši tu saproti, ka tā sabiedrības maiņa var sākties tikai un vienīgi pašam ar sevi. Un tajā brīdī, kad mēs beigsim gaidīt, kad mums skolotāji iemācīs bērniem pieklājību vai tur, es nezinu, deputāti pateiks, kā tur pareizi rīkoties vai pieņems likumu, kad nav jānēsā šitās zilās cepures, bet jānēsā šitās zaļās cepures, jo viņas izskatās skaistāk, ja?
Nu, tad, tad man liekas, ka tad, tad lēnām viss sāks attīstīties pareizajā virzienā. Vienkārši, ja tu pats nezināsi, ko tu gribi, jā, tas būtu droši vien tas. Ja tu pats nezināsi, nenoformulēsi sev, ko tu gribi galā redzēt, tad tu vienmēr mētāsies starp to, kad, kas kuram būtu tev jāpasaka priekšā, kādā veidā to darīt. Tajā brīdī, kad tu saproti, ko tu īsti gribi, kādu tu gribi redzēt, nezinu, to vidi, sabiedrību, tad, tad tu sāc kaut kā vairāk skatīties uz to, ko tu vari izdarīt un mazāk gaidīt to, ko tev no malas kāds pateiks, kā tev būtu jādzīvo, jādara.